Jau pagājušās nedēļas trešdienas raidījumā stāstījām par skolu izvērtēšanu. Šajā raidījumā mēs jums pastāstīsim vēl par 4 izglītības iestādēm, kurās ir veikti dažādi darbi. Lielas pārmaiņas notikušas Dursupes pamatskolā ir ne tikai uztaisītas jaunas tualetes, kas ir iekārtotas un izremontētas un bijis liels skolotāju un skolēnu sapnis, bet pārmaiņas piedzīvo arī Dursupes bērnu dārza audzēkļi. Vecākā grupiņa tagad atradīsies divās izremontētās telpās Dursupes pamatskolā. Vide tiks radīta patīkama, bērni varēs mācīties ar prieku, un šodien tieši notiek liels darbs. Pirmskolas skolotāja jurģojās uz jaunajām telpām, viss ir satraukušies un priekšā liels notikums gan bērniem, gan skolotājiem. Bērnu dārzā Dursupē ir 31 bērns, jauktā grupiņā 16 bērni un 5-gadīgie 6-gadīgie 15 bērni. Mums šeit telpas ir kļuvušas pārāk šauras. Nāk klāt jauni bērni un kļūst vietas pārāk maz un jāmeklē vieta, kur bērns izmitināt. Un, manuprāt, skola ir ļoti, ļoti laba vieta, kur to varētu darīt. Un perspektīvē mēs domājam arī jauktas grupiņas bērnus pārcelt uz skolas telpām. Savukārt Valdgales bērnu dārzā Kamenīte ir liels prieks par jauno virtuvi, kurā tiks gatavotas siltas maltītes ne tikai bērnu dārzi, bet arī pūņu pamatskolas audzēkņiem. Gan skolā, gan bērnu dārzā ir veikti dažādi remontdarbi, lai jaunajā mācību gadā varētu strādāt patīkamās telpās. Vai ļoti daudz jaunu mums izremontēt mazā grupiņa, kur ies bērni no 1,5 līdz 3, izremontēt ir sagatavošanas grupa, tur bērni būs 5-6 gadīgie. Un pats galvenais izremontēt skolas ēdamzāles. Un mums vislielākais prieks, ka mums tagad būs ar 1. septembri pašvaldības ēdināšana. Jo mēs bijām vienīgā iestāde novadā, kur bija firma. Tas tiešām mums ir liels notikums un arī būs cenziņā izmaiņas firmai, kā jau firmai dārgāk. Nu, tas visvairāk rūpas tagad arī mums paņemtā ēdināšana. Mums tas viss ir nezināms, mums daudz kam jāiet cauri. Bet mums par to ir prieks. Izglītības iestādēs šogad uz 1. augustu ir ieguldīti vairāk kā 33 tūkstoši eiro. Mēs par šo naudu esam izremontējuši divas bendāžu grupiņas, nodrošinājuši ēdamzāles remontu virtuvē, kas ir saistīts ar skolēnu ēdināšanu. Tāpat arī ir veikti nelieli remonti virtuvē. Tad tāpat skolai ir izremontēts amatmācības kabinets, kur ir pārvilkta elektroinstalācija. Elektroinstalācija pārvilkta arī otrajā stāva koridorā. Un otrā stāva koridorā ir arī nomainītas klašu durvis. Par šiem līdzekļiem mēs varējām veikt ļoti liels darbus. Pirms jaunā mācību gada uzsākšanas arī Pastenes pirmskolas izglītības iestādē Ķipars ir veikti dažāda veida darbi. Jau iepriekš bērnu dārzā tika izveidota jauna virtuve. Pēc pilota projekta tika secināts, ka tā lieliski darbojas un ir iespēja nodrošināt ar maltītēm skolas un bērnu dārza audzēkņus. Mēs esam sagaidījuši jauno mācību gadu ar skaisti izremontētu virtuvi. Arī ieejot virtuvē mēs jau redzam, ka mūsu pavārītēm acis mirdz, arī darbi raitāk sokas. Un nākošais, esam iegādājušies diezgan daudz, es teiktu, salīdzinoši ar iepriekšējiem gadiem atjaunojuši mēbeļu fondu. Un tas ir pateicoties tiešām arī Talsu novada pašvaldībai, kas mūs atbalstīja tādā brīdī, kad mums tiešām tās mēbelītes trūka, jo papildinājās bērnu skaits palielinājās. Un līdz ar to mums budžetā tā kā aptrūkās naudiņu. Un mēs lūdzām palīdzību un pašvaldība mūs atbalstīja. Skolās un pirmskolas izglītības iestādēs mācību gads jau ir sācies un jaunajās telpās atgriezušies bērnu soļi un čalas. Vaiva Demberga, Kris Rudaks, Talsu televīzija.